Parbralem un tēviem, kas krituši ar mūsu dzimteni. Tā nav tā laina. Ejam pieteikties latviešu pulkos! Ir laiks cīnīties! Ir nu gan tev varen armija. Bērni, desertieri un bēgļi. Urā! Urā! Uzlikt orkļus! Gatavoties uzbrukumam! Strēlnieku vanag! Es! Jūs ziņosiet ceļu pārējiem! Tu Deutsche Esel! Puch, puch! Come here! Kamēr neesam mājās, mans karš man beidzies. Šau! 17 atzinības par izsilu šaušanu. Mēs ātri atgriezīsimies. Es gaidīšu. Vaļā! Tu galvenais pasaki Mirdzē, ka tu redzēji lidmašīnu, ka un ar ložmetēju viņu...